Он сильный человек, он храбрый. Viņš ir stiprs un drosmīgs. Mēs ticam, ka viņa gribas spēks neļaus padoties. Tā šodien, 6. pazušanas dienā, saka jūrā ieskalotā Sergo ģimenes draudzene. Vīrietim mugurā bija hidrotērps, kas ļauj saglabāt ķermeni siltu un veste. Viņi pieļauj, ka arī viņš, tāpat kā otrs ūdens motocikla braucējs, izskalots krastā. Mēs meklējam dzīvu Sergio. Mēs zinām, ka viņam nepieciešama palīdzība un mums viņš pēc iespējas ātrāk jāatrod. Tāpat mēs lūdzam izplatīt informāciju Zviedrijai, Somijai un Norvēģijai, jo sekojot straumei, viņš var būt arī kaut kur tur. Varbūt viņu atradīs kāds kuģis vai cilvēki. Varbūt viņš ir bez samaņas vai viņam ir slikti ar veselību. Atgādināšu, ka nelēma notika sestdien, kad diviem no ūdens motociklu braucēju grupas neizdevās sasniegt Roņu salu. Vienam no viņiem pēc 16 stundām izdevās izpeldēt, otrs joprojām nav atrasts un oficiālie valstu glābšanas dienesti viņu meklēšana ir beiguši. Roņu salas iedzīvotāji un tuvinieki meklēšanu turpina, izmantojot gan dronu, gan ar kajakiem apbraukājot piekrasti. Draugi nepadodas. Был организован собственными средствами вертолёт. Par saziedoto naudu īrējām helikopteru. Pirmajā dienā tas aplidoja Roņu salu, jo tur atrada otru. Ir cerība, ka viņš ir tur. Otrajā reizē jau aplidojām Igaunijas pusi Sāremā. Un arī šodien mēs turpinām meklēt, mēs ticam. Mēs turpināsim meklēt. Draugi sola Sergo meklēt, līdz viņu atradīs. Aikīns Daniels Smirnovs, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.